Re, viss ēters ir te! Paralēli ceļi un satiksmes pārvadi kopā 21 km garumā, 6 tilti un pārvadi, 9 apaļveida krustojumi. Tāds būs jaunais Ķekavas apvedceļš, kura būvniecība jāpabeidz līdz nākamā gada nogalē. Kā pat laba noris ceļa būvniecības darbi un kādu apjomu no tiem būvnieki jau ir pabeiguši, par to plašāk Uldis Birziņš. Bauskas šosejas apkārtnē šobrīd valda liela rosība. Starp viegliem auto nemitī kursē kravas mašīnas, kas ceļu būvniekiem piegādā izēvielas. Rūts traktori, darbojas ceļam krāni. Šeit top jaunais Ķekavas apvedceļš. Ķekavas apvedceļa būvniecība šobrīd ir viens no vērienīgākajiem būvobjektiem Latvijā. Ikdien darbos šeit iesaistīti 400 cilvēku un 300 tehnikas vienības. Šoferis Ivars katru dienu stopošo apvedceļu piegādā kravas ar smiltīm. 7-8 reizes. Aizsam. No kurienes vedat? Vedam no Karjerā, aiz Daugmales, tādi ezeri, Karjeras ezeri. Nav tālu. Tāpēc jau sanāk visu dienu vālēt. Tālāk smilts ar speciālu transporta līdzekli uz topošā ceļa nogādā Jānis. Lai jaunu gultu nieliktu, visu te veco grābju mārā vedam jauniekšā. Cik stundas dienā ir jāstrādā? Es no 8 līdz 6 ir, kad 7. Apveceļa būvniecība uzsākta pērnā gada nogalē. Šobrīd pabeigt jau 30% no darbiem. Ar aci jau saskatāmas jaunā ceļa aprises. Šī brīdī esam jau, teiksim, mākslīgās būvējas jau iznākuši ārā no zemes, kā jūs šeit redzat, jau tiek veidot jau tiltu laidumu konstrukcijas, veļņu sistēmas, tā kā darbojamies, ejam uz priekšu. Lai novirzītu satiksmi apkārt būvobjektam, pie Balošu pagrieziena uzbūvēts jauns ceļš un divi rotācijas apļi. Par to, ka šeit kādreiz atradusies vecā šosē, liecina tikai vientuļa autobusu pietura būvlaukuma vidū. Kopumā Ķekavas apvedceļš būs ap 100 km garš, ja mēs rēķinām vienā joslā, tātad vienas braukšanas joslas platumā, šis ceļš būs ap 100 km garš. Bet, protams, kopumā tie būs 17 km. Ceļš būs vairākām joslām, katrā virzienā ceļam šai trasei. Klāt nāks arī vairāki paralēlie ceļi, nāks infrastruktūra gājējiem un velosipēdistiem. Jaunā šosei sāksies pie galvaspilsētas robežas un noslēgsies nedaudz tālāk aiz Rīgas apvedceļa. Līdz šim ierastos luksofors saistās rotācijas apļu un pārvadi. Ceļš būs drošs un šī varēs kļūt par varbūt pirmo tādu īsto ātrgaitas maģistrāli, kur potenciāli braukšanas ātrums varētu būt arī līdz 130 km stundā. Būvdarbi jāpabeidz līdz nākamā gada beigām. Ķekavas apvedceļš to publiskās privātās partnerības ietveros. Proti būvnieks par saviem līdzekļiem veic projektēšanas un būvniecības darbus un pēc tam 20 gadu garumā ceļu uztur. Savukārt valsts cik gadu veic pieejamības maksu, jeb vienkāršiem vārdiem sakot, izpērk ceļu kredītā. Pēc 20 gadiem jaunā šoseja pāries valsts īpašumā. Uldis Birziņš, Ivārs Žepickis, Latvijas televīzija.